laipni lūgt Kanto mēbeļu salonā. Nav noslēpums, ka Kanto mēbeļu salonā atradīsiet to, kas nav nekur citur. Dosimies apskatīt! Bieži no klientiem dzirdam jautājumu, kura galda virsma ir visizturīgākā un praktiskākā lietošanas ziņā. Mūsu atbilde ir stikla keramika. Šis materiāls ir ļoti izturīgs gan pret karstumu, gan skrāpējumiem. Mūsu salonā atradīsiet plašāko stikla keramikas galdu klāstu. Šeit pieejami dažādu izmēru, krāsu un formu galdu. Vairāki modeļi ir pieejami arī ar izvilkšanas funkciju. Galdiem var būt matēta vai glancēta stikla keramikas virsma. Tiem, kas vēlas savā interjerā vienotu stilu, piedāvājam arī kumodes un kafijas galdiņus ar saskaņotu virsmu. Lai nodemonstrētu stikla keramikas galda priekšrocības, mēs veiksim testu. Pārbaudīsim galda karstumizturību. Uzliesim uz galda degšķidrumu. Tagad to aizdedzināsim. Kā redzam, galds ir pilnībā karstumizturīgs. Tāpēc nav jābaidās no karsta trauku un priekšmetu novietošanas uz tā. Tagad pārbaudīsim galda izturību pret skrāpējumiem. Ņemsim maizi un griezīsim tieši uz galdu, neizmantojot virtuves dēlīti. Lūk, galda virsma ir pilnībā bez skrāpējumiem, kā viņa izturība arī pret skrāpējumiem un pret dažādām dzīves situācijām. Akanto mēbeļu salonā atradīsiet ne tikai ēdamistabas galdus, bet arī citas dažādu stilu mēbeles jebkuram interjeram. Mūsu plašajā piedāvājumā ir ēdamistabas krēsli, kafijas galdiņi, kumodes, konsoles, atpūtas krēsli, dīvāni, kā arī sienas dekori un aksesuāri. Mēbeles varēsiet pasūtīt jums vēlamajā izmērā un krāsā, kā arī no jūsu izvēlētā materiāla. Lai atrast visu nepieciešamo jūsu interjeram, gaidīsim jūs dekocentrā Akanto salonā.